Vai nav tā, ka šie skandāli tiek pēdējā laikā inspirēti ar mērķi aizsegt to, ka veselības aprūpe saņem katastrofāli zemu finansējumu? Un lai nedot viņai vairāk, viens skandāls, otrs skandāls, trešais skandāls. Es tikai uzdodu jautājumu. Es nevaru rast atbildi. Nu, bet par kuriem viens skandāliem pats, jūs runājat, kur būs tādi, kuriem nav nekāda pamata jūsuprāt? Nu, bija viens gadījums, kur tika divi kungi aizturēti bērnu klīniskajā slimnīcā, un par vienu kungu tika teikts, ka viņam 700 tūkstoši lat atrast kratīšanas laikā mājās. Pēc tam tika demonstrēts kratīšanas protokols, šī pašā studijā, ja es nemaldos, tas bija Domburga kunga raidījumā vai kādā citā, kur tāda summa minēta nebija, un tagad abi šie kungi, viens ir tā kā noslēdzis mierizlīgumu, atbilstoši tām ziņām, kas būtu manā rīcībā ar bērnu slimnīcu par nelikumīgu viņa atlaišanu, jo viņi sabas uzreiz to atlaida tanī brīdī zaudēt uzticību. Otrs piedošana turpina tiesāties. Tad, nu, uz kurien mēs ejam, ko vadas?